Re! Viss ēters ir te! Atbalsts Ukrainai, ko nu jau gandrīz gadu, lielos apmēros sniedz nevienu valsts, bet arī sabiedrību un uzņēmēji, ir lielākā pilsoniskā aktivitāte, kādu piedzīvot kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas laikiem. Šāds secinājums šodien izskanēja Demokrātijas akadēmijas atklāšanā Rīgas pilī. Iniciatīva par licencētu mācību programmu tapusi ar ieceru panākt lielāku pilsonisko aktivitāti, jo samērā maz iedzīvotāji joprojām tic, ka ar savu balsi spēj ietekmēt lēmumus un viņu balsī ir nozīme. Stāsta Vita Anstrate. Kā būt pilsoniski aktīvākiem? Par to vairāku mēnešu garumā mācīsies aptuveni 200 cilvēku no valsts un pašvaldību iestādēm, nevalstiskā sektora, kā arī vienkārši aktīvie iedzīvotāji un līderi no dažādiem reģioniem. Jautājumi par demokrātijas un pilsoniskās aktivitātes nozīmību kļuvuši vēl aktuālāk līdz ar Krievijas kara darbību Ukrainā. Uzrunā Demokrātijas akadēmijas studentiem teica valsts prezidents. Eiropā ir atgriezies karš, un Krievija cīnās pret visām tām vērtībām, kas ir Latvijas valsts un mūsu satversmes pamatā. Ukrainas varonīgā cīņa par savu neatkarību ir izraisījusi sen nepieredzētu sabiedrības solidaritāti. Tas atspoguļojas līdz cilvēku atbalstā. Pagājušā gada beigās pēc valsts kancelējas pasūtījuma veiktā sabiedriskās domas aptauja liecina, ka 68% Latvijas iedzīvotāju vienā vai otrā veidā ir snieguši atbalstu Ukrainai un Ukrainas bēgļiem pēc Krievijas iebrukuma. Šī būs ilgstoša cīņa par demokrātiskām vērtībām un mūsu dzīvesveidu. Un tā nebeigsies ar Ukrainas uzvaru karā. Tāpēc šodien dibinātā Demokrātijas akadēmija ir tālredzīgs ieguldījums mūsu valsts drošībā un labklājībā. Pirmo nodarbību akadēmijas studentiem vadīja bijušais Tautas frontes līderis Dainis Īvāns. Lai gan kopš neatkarības atjaunošanas pagājuši vien nedaudz vairāk nekā 30 gadi, satraucoši, ka ārpus kara Ukrainā konteksta samērā lielā daļā sabiedrības valda vilšanās un neusticība. Ceturtā daļa uzticās valdībai, apmēram desmitā daļa politiskajām partijām, kas vēl sāpīgāk cilvēki netic paši savām spējām, netic tam, ka var ietekmēt procesus valstī, ka var panākt pārmaiņas. Tikai 14% tic tam, ka viņu rīcība var ietekmēt lēmumus. Kā to mainīt, par to spriedīs akadēmijas dalībnieki. Paredzēts, ka mācības ilgs līdz pat jūnijam, un tās ir bez maksas. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.